Klāt Latvijas hokeja virslīgas trešā fināla spēle. Šoreiz Ogrei starp vietējo Kurbadu un hokeja klubu Liepāja. Ogrei fināla sērijā labākie līdz šim bijuši Aleksandrs Macijevskis un Juris Štāls. Savukārt Liepājniekiem beidzot atdzīvojusies pirmā maiņa ar Māri Ģeļevku un Bruno Zabi priekšgalā. Nu ko, pirmais uzbrukums. Ogrei Gricinskis tur pie laukuma apmales ar Mickevičs saspēlējās. Mickevičs Liepājas hokeja audzēknis. Un uzreiz bīstams moments un uzreiz arī noraidījums. Jā, nu tur vārds priekšā nekas cits neatlika. Freibergam kā pārkāp noteikums pret Gatu Gricinskio, citādi varēja būt sākums tāds pats kā otrajā spēlē. Netens garām vārtiem, bet Ripa vārts priekšā, Ripa ir vārtos. Juris Štāls! Kurš gan cits, ja ne Juris Štāls? Nu, redzam Hartmaņa neprecīzs smetiens, Ripa atstās pret apmalu un neviens neredz, kur tā izlec, bet... Pirmais topā man Juris Štāls un no vārta priekšs ierēd vārtos. Un tagad pretuzbrukums. Bruno Zabis, blakus Kalns. Zabis pats metiens. Čau pacīt. Ja, vēl tik bija domājis Zabis. Pagarīja, kamēr aizsargs aizsargs redzamību čaupam. Un repa vārtos mazākumā. Atspēlējās Bruno Zabis, komandas līderis. Nu, jā. Šeit gan laikam Ulmas Čaupa īsti negaidīja šo metienu. Un... Bruno Zabis izlīdzina rezultātu. Ļoti ās spēlē Dmitrijs Karņīlovs. Nu, atkal savu epizodu pabeidza spēku paņēmēt pret Artūru Soliju. Un to pašu atbildu tagad arī Edgars Adamovičs. Un skaisti! Spēku paņēmiens Ņikļūdova izpildījumā. Atkal Bruno Zabis dodās uzbrukumā, bet pieļauj Straupe! Vienas ne pret vārtsargu! Metiens netrāp augšējā stūrī Jānis Straupe. Salija. Dabrītāt ar spēku mēģina uzbrukt Kurbats. Rētiens un kļūdās Vadims Fišuks. No nērtās puses Artūrs Salija. Nu redzam, no nērtās puses Artūrs Salija. Viņi aktīvi Žičkovs spēlē. Nu ar pretestību izdara šo raidījumu un rip kaut kurs ar kaisargiem. Tomēr atrod spraugu un ieslīd vārtos. Zabis. Nā, Juris tā ļoti grūti apturēt. Juris vēl aizvien labā fiziskā kondīcijā. Spēlē gan vairākumā, gan mazākumā. Tagad gan viņš mēģina glābt situāciju. Vārti! Neizglābt, tomēr arī Juris Štāls situāciju Egīls Kalns. No vieniem vārtiem uz otriem. Egīlam Kalnam otrais vārtu gums šajā trešdaļā, šajā spēlē. Un pirmā maiņa Liepājniekiem šeit ir pamodusies. Tagad Macijevskis pretuzbrukumā jau. Apspēlē viņš Grimbergu un glābi Mišuks. Izcili iespēja Aleksandram Macijevskim izlīdzināt spēles rezultātu. Tikai Vadims Mišuks glābi Liepājas komandu no drošu vārtu zaudēm. Ņikļūdovs. Apslido vārtus Ņikļūdovs. Nu, tur partneru nav. Var Ripa kur? Ripa vārtu priekšā. Cīņu ar tēju vārtos. Ivārti! Kurš tur iegrūda Ripu? Nu, nav Beizaks. Zināms. Nu, tur arī nelielas domstarpības, bet Liepājniekiem tas ir dziļi vienaldzīgs. Ņikļūdovs priecājās. Acīm redzot, viņš bija tas, kurš iegrūda ar gaļu Ripu vārtos. Nu, šeit jā, ritīgi. Ar spēku iestūmi vienkārši vārtos 4-2. Liepāja šodien svinu uzvaru. Nē, Mickevičam vēl iespēja. Nu, skan sirēna. Liepājai spēles beigdaļā tomēr spēku neņērdīs šoreiz bija vairāk. Uzvara ar 4-2 un vadības sērijā ar 2-1. Egilam Kalnam divu vārdu gūmu Kurzemnieku labā. Metien pa vārtiem un spēku paņēmien gan vairāk Kurbadam, tomēr uzvar spēlē Liepājniekiem.